Un aiziet turpinām ar jums kopā Bugats, protams, NHL 16. Jā, samainam formas, ok, Latvija pret Kanādu, bams, varam sākt, teams are confirmed. aiziet. 3, 2, 1, sākam pie vēlā. Dai, ko mēs ar... Ak, Dievs, fucking update. Es ceru, ka man te viss ies pareizi. Ok. Ko sakat par šādu reāli? Super liels paldies pa... Wow. Paldies, ka subscribe skaties un spiežat komentārus. Spiežat komentārus. Rakst komentārus. Bet ko mēs... Bet cik no jums ir Xbox 1 reāli, es teinu, bet jūs, vai jūs gribētu iegūt savā īpašumā Xbox 1, piemēram? Kā jūs, ko jūs uzrakstat? Uzrakst, vai jūs gribat? Vai jūs gribētu iegūt Xbox 1? Vai nē? Uzrakst komentāros un tad... Redzēsim, kas notiks tālāk. Ok. Labi, sākam Latvijas mačs. Fuck. Super, super iespēja tikko bija. Nu ko, Latvija, Kanāda. Bļāviens, nu būs vāks. Fuck. Steven Stamkos. Liek iekšā. Tik ātri 2 minūtes pagāja nolādēt Steven Stamkos. Ko man vajadzēja palikt ar to aizsargu nolādēts? Tā aizsadoju aiz vārtiem. Es tā biju savā pozīcijā un tad aizlidoju prom no savas pozīcijas. Lukas sanāca viens pievēla nulē. Oba! Kal nekā. Getslavs. Forcing attention in deep. Possession seized by Doughty. Now it's directed to Ben. He's right in front. Wonderful save. They score. Un šādi nevajag spēlēt. Nu ja turē to ripu, ja vārtsargs reāli jau ir tā apgriezies pa 380 grādiem, tā pievēlē, nu nedod ne to ripu. Nu Ronalds Kēniņš. Skatāmies, kā nevajag darīt. Reāli, nu, viņš gribēja spēlēt tā, nu, sā. Un 1-1, super, nu, okei. Anā iziet 1-1. Pirmais periods vēl joprojām. Nu, ir jākanāt šitā, bet... Ak, Dievs, tik rūšt. Vārturs, ko vēlā veidā atvaira. Baig trako one-timeru, fuck, tik ātris gols, no. Pārspēlējās, ok, spēlējam aizsardzībā, labi, neļaujam dot viņam one-timerus, kur ļaus, kas ļoti labi spēlē. Te mēs varējam nopelnīt 2 minūtes, bet mēs to neizdarām. Ļoti labi, iztais pretnieks izspēlē. Sīļaus. Labi, reķis. Pa otru brīvo malu. Spānē vien nav izsto viens spriekšu caur ieiet zonā. Nav prais. Nu prais, viņš kaut kā nepārliecināt ķertās ripas. Kei sprukt ciemetienā. Akal, nē, viņam nav mācība, viņš vēl joprojām grib dot ātrāk to ripu. Gibsons, ka ir aizsardzībai palīgā. Oh, shit. Bartels. Izdzied Gibsons. Pauk, Dievs, tvās vēl baigā buržuma parādījās. Nu jā, 2 minūtes reāli Latvijai. Nolādēts jāspēlē būs mazākumā. Ok, 1-1, 10 minūtes atlikuši līdz spēles beigām. Pirmajā periodā, protams. Obā Girgensons. Nolādēts. Kusti, pas Guļļevs kraustās vārtos. Šeik. Nu, P.
Pļāviens, nu gandrīz izvilka, nolādēts. Kurš tur ielika? Bērži Krosbīs ielika, nu okej. Okay. Okej. Fuck! 2-1, nolādēts. Mums goķi nolikām. Burns. Kejemtins pretnieka aizsardzības zonā. Aiziet, šķiazur, šķiazur. No. Fuck. Ir labi, labi, labi. Nu nebija, nu nebija. Pirms līnijas paņem to ripi. Kej. Atkal 18. Numurs iemetienā. Mēģinam, jā, mēģinam, protams, zaudām atkal. Okej. Aizsardzība, aizsardzība. Ak, Dievs, ak, Dievs. Ķēniņš, ķēniņ. Oba. Iksbergs. Tiks pie ripas tika, bet nenoturās skājām. Slidām. Back in his defensive end to get it. Laid on to Perry. Good spēlējam aizsardzībā un paši to mēs iedosim Getslamā pa power reāli. Pams, Getslavs. Labi, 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 labi. Vēl vien, vēl vien, vēl vien. Pams. Jā. Vēl vien viņam vajag. Bams, gatavs. Getslavs gatavs, reāli par to jokaņš uzta. Pēc svilps un jo. Obā, obā. Much safer up here with you, Doc, in the booth. 5 minutes for fighting for those guys. Opa, ap 2-6 ķurmā. Vēl jau projām pirmais periods. Kuldā. Davai, davai, bukards, bukards, bukards. Fuck, zaudējam ripu. Nē, bet iegūstam un akal zaudējam. Nē, iegūstam. Fuck. Spēlē Price labi ar noju tieši laikā reāli. Oh, fuck, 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 fuck. Poke checked away by PK Subban. No! Oh, what a terrific save in close. Nē, viņš vēl joprojām vēl ātrāk izspēlē. Ok, jā, viņš tagad ir pārsvars. Fuck, viņam ir pārsvars. Ok, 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 ok. Picked up in the attacking zone. Girgensonam jāpārtev, nepārtev. Krusbīs, fuck, 2 minūtes. 4. 2 minūtes. Fuck, reāli uzšaut divreiz par rokām. Nu ivāks, nu ivāks, nu ivāks. Labi, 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 aizsardzība tovs. Fuck. Kas te notiek? Ņemam nos. Viso labi, sibeidzās pirmais periods. Ok, sāksim. Otro periodu mazākumā ar jums kopā Bugats, protams, skatīties, turpināt skatīties. Aiziet, otrais periods var sākties. Krosbīs pret ābolu, ābols uzvar. Jo. What the fuck, tas Prājas izceļ. Vēl es ne... Ah, Dievs, vēl nedavēja ripu. Fuck. Redzēt, viens pret vienu bija. Davai, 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 davai. Kļūdās Kanāda. Aiziet, ziet, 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 ziet. Nav, nu, what the fuck, kas tas viņam pa... Kas pa spēlētāju, kurš paspēja tik ātri aizskat. Aizsardzībā. Kei, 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 neļaujam taisīt one-timerus. Nu, tās ir piespēles uz vārtiem, piespēles. No vienas malas uz otru un aiziet Karsams. Labi, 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 labi. Ak, Dievs, viss. Nogāšu Karsumu uz ledu. O, vēl, nolādēts.
Nē, neizdodas. Akal iegūt. Labi nospēlē. Aizsargs. Savu gudu ļauskas pietur ripu. Fuck, labi ir. Visi uz laukumu esam. Turpinam. Taken behind by Getzlaff. Out in the slot, looking to Girgensons. Latvia's accelerating on in neutral ice. Heads on to the corner and snapped up by Perry. In his own end, possession still. Thrown straight up to Jamie Benn. Could be trouble near the line. Just a backhand. Latvia's getting an attack ready in their own end. He works Lopsy Redlicks. Oba. Ejam iekšā. Fuck, neizdodas. Nu, kas tas bija? Fuck, no manējā ielgā. Nu, ir vāks. Akal. Nu, akal šitāpat kļūda aizsardzība reāli. Vajag apstāties pie tā vārds, ar grāli, kas notika tagad, akal, aizšļūts kaut ko, nevienu, viņš vēl pa vārtiem mūs ir. Nu ko, nu, divu vārdu deficīts. Bukarts. Labi. Tā kā čūska, Bukarts. Ai, neizdodas. Nu, kas te notiek? What the fuck, kā pretnieks dabūja ripu vispār? Ak, Dievs. Neizdodas iedot piespēli. Vispār nevajadzētu saspēlēties. Savā zonā. Ak, Dievs, Gudļauskis. Nav. Oh, fuck, kas tu pa spēlu notiek? Oba! Nu taču! Nu! Jā! 3-2! Sākam ķēniņš nolādēts! Tas labi, viņš labi uztaisīs šajā spēlē. Labi! Labi viņam sanāk. Manā viņa labi sanāk. Ātrs, precīzs, labs šķēliens. Bija vietā 2-3. Opa. O, jābūs. Fuck, labi iespēja jābūt. Nekā. Kei. Opa. Ai, netiek pretnieks pie ripas. Nu, neizdodas pārtvēt Bārtuls. Bārtuls jāspēlē tagad aizsardzībā. Stamkus. Labi. Labi. The fuck, kas te notika? Nu. Ir, nav. Fuck. Kas te notika? Bergerons. Jās, cemē. Labi, kad Redlicks palika aizvadību. Guļauskas, es nezinu, kā viņš notvērš tā. Kas te notika? Kļūdu pēc kļūdus un reāli visu izmanto to pretnieks un 4-2 pievēlē. Akal divu vārti jāatspēlē. Fuck Bergerons un tu šeit ciemet Bergerons asistē. Gandrīz jau atkal. Nu nevar notvert. Fuck. Nevar arī būt var kārtīgi Gudļauskas un tādajādi sanāk atlaikošās un pretnieks nesnauž un liek iekšā. Fuck. Okay.
Otrais periods ir noslēdzies, trešais beidzamais noslēdzošais periods. Sprukt ciemetienā, divu vārdu deficīts Latvijā kā Kanādā. Latvija, Kanādā. Pah, fuck no. Neizdodas uzšaut. Nolādēts, nolādēts. Ne jau šodien būs zaudē. The puck is scooped up by Shea Weber. And he moves out of his own end and continues. Pass goes up the wing to Bergeron. Labi, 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 Paulos. Nē, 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 tur bija aizsargi. Viņi traucē uzņemt. Nav Girgensona arī neļaujas. Fuck, aizsardzību. Kanādais spēlē lieliski. Neatļauj brīvi mētāties ar ripu. Ak, Dievs, štanga, fuck. Jau jāizmanto mazākums pretniekam, vairākums man. 4-2 rezultāts. Jāatgūst ātri, ātri vieni vārti. Un pēdējos mēs atgūsim. Ātrāk. Fuck, un aizdodas uzvarēt iemetienus. Ā, aizmugurē. Tā, tas ir ļoti ir aizmugurē. Okei. 10 sekundes jau no powerplay pazuda. Nu, davai, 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 nu, tiekam, tiekam pie ripas, nu. Labi, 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 seko, seko pretnieks. Labi, labi. Labi, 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 labi. Nu, jāliek, nu, Price. Look at the reaction of the shooter. He cannot believe it. The Canadiens to the neutral zone controlling play now. Can he generate something? Viņš kaut kādā veidā saglabā ripu. Nu, what the fuck? Slid just inside the line to Burns. He's got that point pass. Good pass off the boards. Carried to the corner by Jonathan Toews. The Canadiens are back even. Full strength action, the penalty kill. Latvia's carrying on at center ice. Nu, Daugaviņš. Fuck, nē, tas nav Daugaviņš. Ir bija gan Vasiļovs, Reķis Vasiļovs un Daugaviņš, okei. 3-4 Latvijas zaudējumi, vienu punktu. Nu, lādēts, aiziet, ziet, ziet, ķēniņš, ķēniņš, ķēniņš. Nu, neizdodas man nekādī apmānīt Praisu. O, kas te, a, kas te? Nav, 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 Price tomēr tver, nu kādā veidā. Ir, nav, fuck. Atkārtojam, atkārtojam, atkārtojam. Ēd, ir skāņš zaudē ripu. Davai, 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 davai. Nolādēts. Satvainojas. Iekrita kaut kas. Acī. Fuck! Nu kā var zaudēt? Kur tas gudri ļaus, kas tur... Kratās vārdās, nesvēl. Abols, davai! Kulda! 2 minūtes! Nē! Penāls, penāls! Sjo, sjo, sjo! Sjo, sjo, sjo! Jāizmanto, jāizmanto! Šitas bija, opā! Tā noklupināja! Laižam! Nu, ko darām, ko darām? Kāds pēcstops, kas tas bija? Kā tā ripa kuriņa, ko viņa darīja tur? Kāpēc viņa nelidoja vārtos? What the fuck, Vasiļovs? Ej, nost! Nu, kāpēc nevar vinnēšu? Fuck, puses zaudējis. Nu, ne jau tagad viņam... Ej, nost, nu viņam 2 minūtes, viņam... Diev! Kas ir, nu dabujam ripu, nu neļaujam spēlēt. Fuck, katrs traks met, katrs metiens ir... Prēl. Potenciāls gols. Jāspēl. Fuck.
Watch the player's hands come up with his stick. No question, easy call for the 6 minūtes atlikuši līdz trešā un noslēdzošā un beidzamā periodā. Beigām. Projām mēģinam, turpinam zaudēt iemetienus. Kad tu kļūdīsies, vienreiz tev? Kad tev kļūdīsies? Ova! Vai, uzskan. Ak, Dievs, kā viņš tomēr atrod vietu, kur piespēlēt. Viss, Dauga viņš iziet. Fak, trīs aizsargi. Tomēr paspēj. Nevajadzēja savādāk, tur bija aizsargs pa vidu. Šeit gaidīja. Overtime, reāli. Overtime. One timer, Daugaviņš. Piekusis, fuck. Bā! 3 minūtes atlikuši spēles beigām. Nolādēt. Dai. Labi. Iegūst tripu. Iegūstam. Nu! Pievēlā. Ķēniņš. Obā. Kas te nočiek? Kas ir? Krosbijs dava ripa. Fuck, minūte. Nedaudz. Obā, minūte. Pēdējā minūte aiziet. Ķēniņš. Kas tur bija? 2 minūtes. Obā. Ņemam ārā vārtsargu. So. Spēlēšam. Šits jāizmanto. 6-4. Jāvin. Ir. What the fuck? Nu! Vārtsargs izņemts. Nolādēs! Nu kā viņš? Fuck, 4-4 spēlēsim. Fuck, iemetiens manā. Oi, Girgensons noraidīts, nolādēts. Sprūkts, fuck, nu. Nu! Fā, nu taču. Nu jābūt, nav, salūst nūja. Metam ārā vārtsargu. Nav, viens jau bez nūjas pat. Nu, 14 sekundes. Nu! Fuck, 6. Fuck! Nu ne jau zaudēšu. Ej, nos, nu kas tas bija? Kāpēc viņš? Tukši vārti man. Jāvin. 2 minūtes. Vienā sekundē. Fuck! This is a tough call. He was trying to play the puck, but he tripped up the attack. Go, peace. Ej, tu nos. Vienā sekundē. An extra one to try to get a key goal near the end. No, vse. Spēlējam līdz galam. Super, laba spēle, Latvija, Kanāda. Kas tas bija? Tiemžēl. Šodien zaudē, ar jums kopā bija Bugats, un jā, un rakti komentāros, ko es saku, vai jūs gribētu iegūt savā iepažumā Xboxu 1, rakstat, un paldies, skaties, aiziet, turpinam nākošais, atā, nolādēts.